Divus gadus Latvijas Nacionālā mākslas muzeja galvenā sēkas otrā stāva kreisā spārna zālēs būs skatāma jauna ekspozīcija. Mūra nojaukšana Latvijas māksla 1985-1991. Ekspozīcijā tematiski izvēlēti 30 darbi no muzeja laikmetīgās mākslas krājuma. Darbi ir no nesenās vēstures, kad māksla kļuva par pretošanās formu un pārmaiņu veicinātāju. Arī mākslinieki savos darbos mums atgādina par kultūras un radošās brīvības nozīmi. Un vairāk stāsta mūsu kolēģi Ilze Strenga. Jaunās mākslas muzeja ekspozīcijas Mūra nojaukšana Latvijas māksla 1985 līdz 1991 abas kuratoras Līna Birzaka Priekula un Arta Vārpa laiku, kad radās izstādītie mākslas darbi, var restaurēt tikai no pašu mākslinieku stāstītā. Toreiz viņas vēl bija tikai vecāka domās. Klausoties stāstus par šo atmodas laiku, es biju pilnīgi pārliecināta, ka tas ir kaut kas tāds pārvarēts, un ka šis te kaut kāds totalitāra režīma sabrukums ir tāds pagrieziena punkts uz dzīvi, kurā nekas tāds līdzīgs nevarētu atkārtoties. Tātad ļoti skaudra atklāsme, ka brīvība un neatkarība tas ir tāds turpināms darbs. Tēmu meklēt muzeja laikmatīgās mākslas kolekcijā atmūns laika darbus rosināja arī Krievijas karš Ukrainā. Izstādes nosaukums atsaucas uz Kristapa Ģelža videoinstalāciju Mūra nojaukšana. Paša mākslinieka roka ķieģeli pa ķieģelim jauc mūri. Mākslinieki ne tikai reflektēja par šiem sociāli-politiskajiem procesiem, bet viņi bija līdzdalīga to daļa. Viņi piedalījās šinī te mūra nojaukšanā. 20. Gadsimta 80. Gadu otrajā pusē, līdz ar jaunas mākslinieku paaudzes ienākšana, nostiprinājās Latvijas laikmatīgā māksla. Viena no izstādes māksliniecē, Sandra Krastiņa, no 12 daļām radīto darbu apzeltītie jātnieki gleznoja 1988. Gadā, tikai 10 kvadrātmetrus lielā darbnīcā. Tas ir varas simbols, jātnieks zirgā. Un ko es domāju? Es domāju, es viņam esmu atņēmusi zirgu, jo zirga vairs nav. Bet tādas detaļas, tādi jātnieki, tādi izkliedētie kareivi, kam nav mērķa kopēja, un kas faktiski vairs paši nav varoņi, tādi jau eksistēja. Par to es domāju, jā. Nu, šis ir 1986. Gada darbs ar nosaukumu Sniega. Ieva Iltner ir izmantojusi Bībeles motīvu stāstu par Judīti un Holofernu. Un mēs varam redzēt, ka Judītas rokās ir šis te durklis, zobens, un Judīta, lai glābtu savu tautu, pieņem šo te lēmumu nogalināt Holofernu. Mākslinieks 80. 90. Gados piesaista instalācijas. Fotogrāfijas cenšas piekļūt iespējami tuvāk saierstošajai sociālismu kārtai. Rodas performances un akcijas. Jura Putrāma Kamikadze rekonstruēts īpaši jaunajai ekspozīcijai. Figūra strauji tuvojas šiem eksplozīvajiem baloniem. Mudino domāt par to, ko cilvēki ar vienu ir gatavi darīt ideoloģijas vārdā. Ekspozīcija Mūra nojaukšana Latvijas māksla 1985 līdz 1991 mākslas muzejā papildina vizuāls un dokumentāls liecības par instalācijām, performancēm un citiem būtiskiem mākslas notikumiem. Ilze Streng, Mārtiņš Prieškalns, Latvijas televīzija.